Šobrīd zemnieku saimniecības gaigalieši ganības ir tukšas. Vēl nu pat te ganījās govis un teļi, taču pēc baisajiem nakts notikumiem saimnieki mājlopus aizveduši uz drošāku vietu. Vilks bija iekļuvis aplokā, kuram jau tā ir divas kārtas uztaisītas elektrības sit, un tas teļš arī tur gulēja. Viņam bija nokos gurns ar visu kāju, krotālijas bija izrautas no ausīm, tur asins bija un tiešām tas bija vilks, jo dēls arī pēc tam aizgāja, apskatījās, ka tur pēdas un izkārnījumi. Nepatīkami, protams, šausmas. Kāja norauta, vēders viss atplēsts vaļā, pārējie dzīvnieki arī, mēs kā piebraucām, viņi uzreiz bija klāt pie mums drošībā, meklēja cilvēku drošību. Šis ir pirmais piedzīvotais uzbrukums, taču vilki te redzēti gana bieži. Tepat kaimiņos aitkopības saimniecībā pirms 2 gadiem tika nokostas un savainotas 70 aitas un jēri. Pirms 3 gadiem pagalmā bija ienācis, suņi šausmīgi rēja, paldies Dievam, ka bija iespundēti voljērā. Bišķiņ ar mašīnu pabiedēju, no tā laika pagalmā nav nācis. Vilku populācijas pieaugumu konkrētajā apgabalā apliecina arī mednieki. Vilku populācija strauji iet uz augšu. Ja agrāk vilks viņš pats pēc savas būtības ir ļoti svērtenis un uzmanīgs dzīvnieks, tā ir paša vieta, kur tagad nokoda to teļu. Pagājuši gadu mēs gandrīz katru otru reizi redzējam vilks. Tur liela meža nav, tur ir dirstava. Lielāka dirstava ir 300-400 hektāri. Tas nozīmē, ka tā liela populācija ir izstumusi tos jaunos, un tie tagad saka taisīt problēmas. Un es domāju, ka problēmas paliks arī lielākas. Taču, kā skaidro valsts meža dienas, nomedījumo vilku limits no līdšanējiem 280 varētu tikt palielināts vien nedaudz. Mēs šos apjomus nosakam maksimāli lielus. Zinātnieki ir aprēķinājuši šos 300 vilks. Vilks arī ir vīvotu direktīvas suga, kurai valstī jānodrošina ir labvēlīgi suga aizsardzības statuss. Mēs pasakām, vilks mums ir liekas, mums ir viss liekas, ja tas, kas cilvēkam traucē ir liekas. Mums jārēķinās, ka šiem lieliem plēsējiem mums būs jāsadzīvot. Taču saimnieki ar to nav mierā. Pārāk daudz mums ir to dzīvnieku zosis, apēt labību. Tepat kaimiņš, baidot zosis, roku sev uzspridzināja. Pirkstu nav. Kam ir jānotiek? Nu, lai zemnieks varētu savus ganāmpulkus labību aizsargāt. Cūkas, cūkumēra dēļ mēs nedrīkstam izlaist ārā. Vistas, putnu gripas dēļ arī mums ir iežogotas. Tad iznāk arī lopus mēs vairs nedrīkstam laist ārā, jo viņi tiek nokosti. Vilkiem saudzēšanas periods. Arī mums visas teles, kuras mums ir apmēram 30, visas ir grūsnas. Mums nav saudzēšanas perioda. Vilku medību sezona sāksies tikai 15. jūlijā. Risinājumi, ko iesaka speciālisti, ir veikt dažādus preventīvos pasākumus, nodrošinot pēc iespējas drošākus žogus, iegādājoties sargsuņus, kā arī apdrošinot ganāmpulkus. Gans mums ir viens no stiprākajiem, kāds vien iespējams. Vai tad mums jāceļ tādi kā Berlīnes mūris? Lai tad arī valsts meži vai ceļt ap to savu mežu, kāpēc lauksaimniekam ir tas jādara? Mums ne mums spēka, ne mums arī to līdzekļu. Kā liecina valsts meža dienas statistika, pagājušajā medību sezonā no 280 nomedītajiem vilkiem tikai viens nomedīts Ošupes pagastā, iepriekšējās 2 sezonas neviens. Tāpat tiek atgādināts, ka ļoti svarīgi, ka atbildīgajām iestādēm tiek ziņots par katru šādu uzbrukumu, jo tas ir viens no faktoriem, kas ietekmē nomedīšanas limita apjomu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RTV.